Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, valdošais lēns līdz mērens ziemeļaustrumu puses vējš. Rīts ir silts, gaisa temperatūras vārstās no plus 5 līdz plus 10 grādiem vietām līdz plus 13. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies un valsts lielākajā daļā tā sasniegs plus 24, plus 26 grādus, bet vietām līdz plus 27, plus 28. Nedaudz vēsāks Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur dienā gaisa temperatūra no plus 22 līdz plus 24 grādiem. Un šodien saglabāsies saulēns laiks bez nokrišņiem. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 12, plus 13. Dienā gaisa temperatūra sasniegs 24, 26 grādus. Un arī Rīgā diena ir gaidāma saulēna bez